vai es gribēju strādāt Rīgā? Ar Excel strādājuši, ne? Jā. Pinterest? Pinterest ne. Ok, jā. Tu tādi drājas pistīts? Nu, tev piestāk? Tas varbūt ir tāds, nezinu, ārējais iespējas. Bet... Jā, jā, jā. Pārbaudīsim valodu zināšanas. Es klaudēšu. Šobrīd jūs runājat krievu valodā, šobrīd jūs runājat angļu valodā. Latvijā, I take some coffee. Мои любимые кофе это кофе один. Потом я начала как консультант, затем произвела себя большие качества, чтобы не поставить как завершу. Манить сферу, тогда... Там просыпался с утра и never gave up on my mission. Лай будет ман смерть. City stadiums. Cik reizes tas var runāt? So after this I tried to work in a reklam agency, but... Tas video nav nevienam jāsūta. Idiotam tur ir mana omīte attēlot, kādā sakarā tu sūti kādam. Lai viņš ienāk no manī kabinetā. Nu, jāsačukarē visi ir Tu šo jāsačukarē kaut kas? Krāks! Krāks, jā! Varēja lūdzu piecelties kājās un vienkārši apgriezies pa 360 uz rinki. Priekškā. Tas ir priekš man kolēģis, kurš nevar būt šodien šeit. Seriously? Jā, jā. Tā kā poģiķumies, ne? Jā, labi, labi. Tu vari lūdzu pagrozīties. Tā kā uz rinki. Jā. Ļoti jauki. Jā, ļoti labi. Lūdzu, jā. Ļoti skaisti tu esi, jā. Jā, labi. Ok, nu tā, nu... Trīs bildes tev rādījuši, es gribu, lai tu reaģēji ar tādām skaņām. Nu, tad ir skaņas kaut kāds, nu? Kas nāk prātā, kas ieraudz šo bildu? Ouu. Skaļāk? Ouu. Vēl rītīgāk? Ouu. Jā, ok. Ouu. Ouu, patīk, jā. Esat draiskaldusīt, ne? Blau, vai tu esi redzējis filmu Horrible Bosses? Protams. Tagad nāk otrā daļā. Mēs tikko jums kopā nofilmējām nelielu reklāmu. Tur kamera. Tur ir kamera. Nu, jā.